Labrīt, pareizs laiks, tuliņ būs precīzi 7 un atšķirībā no brīvdienām jaunā darba nedēļa sāksies ar pelēcīgu laiku. Šorīt debesis apmākušās vietām galvenokārt Latgalē arī nedaudz līst un gaisa temperatūra ir pārsvarā 5-7 grādu robežās ziemeļa. Vidzemē ir mazliet vēsāks, tur naktī debesis ilgāk bija skaidrs, plus 3, plus 4 grādi. Diena tātad pārsvarā apmākusies vietām Kurzemē un Ziemeļvidzemē kādā brīdī parādīsies saule, bet kā redzams vietām visos reģionos arī īslaicīgi līs, vairāk nokriešņi būs vakarpusē Kurzemē dienas gaitā valsts dienvidu daļā. Pūtīs lēns ziemeļvējš un gaisa temperatūra pēcpusdienā būs no 8-9 grādiem Latvijas austrumu daļā līdz 11-12 grādiem daudzviet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Kurzemē. Rīgā apmācies laiks, šobrīd temperatūra ap plus 7 grādiem, pēcpusdienā tā sasniegs 10-11 grādus un arī galvaspilsētā galvenokārt dienas otrajā daļā brīžiem uzlīs. Un vēl arī rītdiena būs visā Latvijā diezgan mākoņaina, daudz vietu īslaicīgs lietus, nakt temperatūra plus 2 plus 7 piekrastē līdz 9 grādiem, dienā 9-12 grādi, bet naktī uz trešdienu debesis skaidrosies tikai nakts sākumā vietām līs no rīta daudz vietu bieza migla un trešdienas rīts būs ļoti dzestras temperatūra lielākajā valsts daļā būs ap 0, vietām līdz minus 3 grādiem un tikai piekrastē siltāks līdz plus 5 plus 7 grādiem, diena saulaina bez nokrišņiem ar lēnu ziemeļvēju, temperatūra 9-12 grādi un visa nedēļas otra puse būs ar sausu laiku, skaidrām saulainām debesīm, dzestrām naktīm un mērēm siltām dienām. Pareizs laiks ir 7 un 1 minūte.